Ieraudzīju septiņus zelta lukturus. Lukturu vidū bija kāda, un lukturu vidū kādu cilvēku dēlam līdzīgu iedērtu garos svārkos un apjostu ar zelta jostu ap krūtīm. Я обратился, чтобы увидеть, чей голос говорящий со мною. И, обратившись, увидел семь золотых светильников, и посреди семи светильников, подобного сыну человеческому, облеченного в падир и по персям, опоясанного золотым поясом. Не с ангелами, а он говорит с Сыном Божьим. Bet viņa galva un mati bija kā sniegbalta vilna. Viņa acis kā uguns liesmas, viņa kājas līdzīgas zelta metālam, krāsnī kausētam un viņa balss kā lielu ūdeņu balss. Glava его и волосы белые, как белая волна, как снег, и очи его, как пламень огненный, и ноги его подобны халколивану, как раскаленные в печи, и голос его, как шум вод многих. Kāds ir tas kungs? Каков Господь? Viņam mati kā sniegbalta vilna. У него волосы, как белые, как белая волна. Tas, laikam, būs krieviskā, būs kā kairvilna krieviskā. Šersts, ja? Arī ir, ja? Ka acis kā uguns liesmas. И очи его как пламень огненный. Viņam acis dega. Его глаза горят. Tev patīk satikt cilvēkam acis deg. Тебе нравится встретить людей, которые, у которых глаза горят. Tev patīk satikt cilvēkam acis deg. Vai tādam, kas jau tāds? Или такого, который... Ko? Ja tādam, kas... Ko? Или такого, который полный энергии. Ну, kāds jums patīk satikt? Который горит. Mums patīk satikt degošas acis, man tā liekas. Nam, кажется, горящие глаза, я так думаю. Nevis tādas, kas dziest, bet tādas, kas deg. Не такие, которые тухнут, а которые горят. Arī tu dedzinies. От которых ты тоже зажигаешься. Un kāpēc mums patīk? И почему нам нравится? Es ticu, ka tas ir tāpēc, ka mūsu kungs ir tāds. Я верю, потому что наш Господь такой. Kaut kur iekšienē. Где-то внутри. Mēs zinām, ka tas ir pareizi. Мы знаем, что это правильно. Mums gribas degt. Нам хочется гореть. Lai gan visu laiku kāds mūs nodzēš. Но хотя есть кто-то, кто пытается все время затушить. Tad viņa acis ir kā liesmas. Ja tu paskatīsies acīs Dievam, tu desi. Глаза, как пламень огненный. И ты будешь смотреть Богу в глаза, ты будешь гореть. Viņa kājas līdzīgi zelta metālam, krāsnī kausētam. Ноги его подобны халколивану, как раскаленные в печи. Vienā citā vietā tur tālāk būs kā bronza tās kājas, bronzas kājas. И в другом месте было сказано, как бронзовые ноги. Bet ja viņš ir krāsnī kausēts, tas ir karsts kaut kas. Если это в печи раскаленные, тогда это что-то горячее. Kur šāds kājas iet pa zemi, tur paliek pēdas. Где такие ноги идут по земле, там остаются следы. Un balss kā lielu ūdeņu balss. И голос, как шум вод многих. Mums ir liels ūdens blakām. У нас великая вода. Mēs reizēm varat dzirdēt šo balsi. Ne visiem ir tāds gods. Не у всех такая честь, но мы можем этот голос Varbūt год многих увидеть. Varbūt citi ūdenskritumus. Кто-то может слышать водопады. Kuldīgā ir ūdenskritums. В Кулдиге есть водопад. Mums ir jūra blakus. У нас есть море рядом. Viņam tāda balss. Kaut kas tur krāts un šņāts. Ja? У него такой голос. Viņam bija rokā septiņas zvaigznes. Он держал в деснице свои семь звезд. Un no viņa mutes izgāja zobens abās pusēs. As. И из уст его выходил острый с обеих сторон меч. Un viņa vaigs spīdēja kā saule savā spēkā. И лицо его, как солнце, сияющее в силе своей. Principā mēs esam cilvēki, ko Kristus ir sastaps. Мы являемся людьми, которые Христос встретил. Мы сами зовут под Дева Далия. И нас meitā. Также называют сыновьями и дочерями Божьими. Принципе, мы сбуту я пар то близиги. Нам надо было бы преобразиться. Кади. Ну, по тем матям, я не знаю, может быть, это только сирми маты, кто будет. Может, насчет волос, я не знаю. Ну, сиевец ir nokrāsot, tur es varu pacensties gaišāk. Женщины могут покрасить, сделать.
Acis kā uguns liesmas. Glāzā kā plamie ogļinē. Es gribu vairāk nošķiet par šiem acīm un par šo ūdeni. Я больше хочу сказать о глазах и о этой воде. Un te tālāk ir rakstīts otrajā nodaļā, 18. pantā. И во второй главе, 18 стихе дальше сказано. Tur šī balss liek Jānim griezties pie kādas draudzes. И там этот голос говорит, чтобы Иоанн обратился к какой-то церкви. Un te teiks tā, un tad Tiatras daudzas eņģeļiem raksti. Tā saka Dieva dēls. И ангелов и отерской церкви напиши, так говорит Сын Божий. Es gribu teikt, tad Dievas zina draudzes. Я хочу сказать, что Бог знает церкви. Un viņš runā uz draudzēm. И он говорит на церкви. Un viņš grib, lai draudzēs viņa balss skan. И он хочет, чтобы в церквах его голос звучал. Un draudze ir viņa miesa. И церковь является его телом. Un viņa līgava. Его невеста. Un ja tu gribi būt viņā, если ты хочешь быть в нём, tev vajag draudzi. Тебе надо церковь. Un te vēl ir teicis, kad ir īpašs eņģelis draudzei. И тут ещё сказано, что у церкви есть особенный ангел. Kas ir sūtnis. Который посланник. Un to reizēm sauc par pravieti. Его иногда называют пророком. Un reizēm sauc arī par mācītāju. И иногда называют и пастором. Es dažādās dzirdēju šīs lietas. Я разные это. Ангелс и сутитайс ари. Ангелс и посланный и пророк посланный. Es не teiktu, es tāds ангелс, ja, bet я не хочу сказать, что даже я ангел. Дажа человеки, ко Dievs sūta ar eņģeļu reizēm. Но иногда Бог посылает ангелов как людей. Un ja tu pieņems to, ko es runāju, kā Dieva sūtni, sūtņa teikto. Если ты примешь Tad tu dzirdēsi balss priekš sevis. Сказанное посланником, то ты услышишь голос для себя. Man nav tik ugunīgs acis. У меня не такие огненные глаза. Nenāk liesmas ārā, tad man viss skrops nodegt, es tā centos viņus sagādot arī. Не горят глаза так, что все выгорело. Bet es gribētu, lai man iekšā deg uguns. Я хочу, чтобы во мне был огонь. Un viņa nedeg, ja tu negribēsi to. И этот огонь не горит, если ты не желаешь этого. Look, ja tu negribēsi pats, viņas nebūs. Если не захочешь сам, этого Bet огня ja не будет. Bet ja tu gribēsi. Но если ты захочешь. Svētais Gars tev sāks dedzināt. Дух Святой начнёт тебя Un tu lasīsi vārdu. И ты будешь читать слово. Un tev kaut kas aizdegs. И что-то тебя зажгёт. Un tev aizdedzinās kaut kas. Un te ir teikts. И здесь сказано. Tad tā saka Dieva dēls, kam acis kā uguns liesma, kam kājas līdzīgas mirdzošam varam. Es zinu tavus darbus, tavu mīlestību, tavu ticību un tavu kalpošanu un tavu pastāvību, un ka tavi pēdējie darbi lielāki nekā pirmie. У которого очи, как пламень огненный, и ноги подобные халкаливану, знаю твои дела, и любовь, и служение, и веру, и терпение твое, и то, что последние дела твои больше первых. Bet man ir pret tevi tas, ka tu ļauj vaļu sievietai Jezebelai, kas saucas par pravieti, mācīt, pievilt manus kalpus, piekopt netiklību un ēst elkupurus. Но имею немного против тебя, потому что ты попускаешь жене Иезавели, не называющей себя пророчицею, учить, называющей себя пророчицею, учить и вводить в заблуждение рабов моих. Любодействовать и есть идоложертвенное. Es devu viņai laiku atgriezties, bet viņa negrib atgriezties no savas netiklības. Я дал ей время покаяться в любодеянии ее, но она не покаялась. Redzi, metīšu viņu slimības gultā un tos, kas ar viņu piekopuši netiklību lielās bēdās, ja tie neatgriezīsies no viņas darbiem. Вот я повергаю ее на одр и любодействующих с нею, великую скорбь, если не покают в делах своих. Viņas bērnus es nonāvēšu. И детей ее поражу смерть. Visas draudzes atzīs, ka es tas esmu, kas pārbauda īkstis un sirdis. И уразумеют все церкви, что я есть испытающий сердца и внутренности, и воздам каждому из вас по делам вашим. Es došu jums katram pēc jūsu darbiem. Bet es saku jums visiem, kas esat teatrā, kas neturas pie šīs mācības, kas nav atzinuši Sātana dziļumus, kā viņi saka, es neuzvēlšu jums nekādas citas nastas, bet kas jums ir, to turiet, kamēr es nākšu. Vam же и прочим, находящимся в Фиатире, которые не держат
с его учения и которые не знают так называемых глубин сатанинских, сказываю, что не наложу на вас иного бремени, только то, что имеете, держите, пока приду. Un tam, kas uzvar, kas dara manus darbus līdz galam, es došu varu pār tautām. Кто побеждает и соблюдает дела мои до конца, тому дам власть над язычниками. Un viņš tās ganīs ar dzelz zizli, kā māla traukus sadauza, kā arī es esmu saņēmis varu no mana tēva. И будет пасти их жезлом железным, как сосуды глиняные, они сокрушатся. Так и я получил власть от отца моего. Un es došu viņam rīta zvaigzni, kam ausis, lai dzird, ko gars saka draudzē. И дам ему звезду утреннюю, имеющую ухо, слышать, да слышать, что Дух говорит церквам. Garus pantiņus nolasīju. Длинные стихи прочитали. Varbūt tu esi to jau lasējis. Может, ты это уже читал. Bet es vēlreiz to gribu atgādināt vairākas lietas, parunāt par dažām šīs te rakstvietas daļām. Я хочу еще несколько этих местописаний еще раз. Tad šī draudze viņai mīlestība, viņš saka, kad ir, viņš zina labus darbus, viņš zina mīlestību, zina ticību un zina, ka kalpošana ir draudzē. И он говорит, что он знает любовь, он знает веру, он знает служение. Un ka patstāvība šeit draudzē ir. И что постоянство в этой церкви есть. Un tie darbi kļūst ar vien labāki. Эти дела, они становятся все лучше. Tad lielāki ir tie pēdējie nekā pirmie bija. И что последние дела больше первых. Bet ir kaut kas viens. Но есть что-то. Tomēr ar visu to. Но все же. Šeis kalpotājs kaut kur iekšā, tomēr ir kaut kāda elgdievība. И все же есть какое-то идолопоклонство. Ir kaut kas, ko viņi vēl klausās, ne tikai pravieti draudzē, ne tikai eņģeļus draudzē, viņi vēl klausās kaut ko papildus. И еще они слушают эти служители чего-то другое, не только то, что в церкви, кого-то только пророки. Kaut kāda cita pravietiska gudrība atnāk. Еще какая-то другая пророческая мудрость. Un tā ir paralēli. И это параллельное. Viņi bieži nezin, ko lai izvēlās. И они часто не знают, что выбрать. Jo Jezebele, viņa runā visādas lietas. Потому что Изавель, она говорит разные вещи. Bet viņai nav dots no Dieva runāt patiesību. Но ей не дано от Бога говорить истину. Citādi viņa būtu mācītāja kreslā. Иначе она была бы каким-то служителем, настоящим пророком. Šī balss parasti iznāk no tiem, kam nav šis status, kuri nenes šīs te kalpošanas, cenu nemaksā. Viņi nemaksā šo cenu. Tad viņi kaut kur visu laiku māca kādu. Эти обычно учат кого-то, которые не платят цену служения. Tad var būt tādā draudzē, kur ir viss šīs labās lietas. Можно быть такой церкви, где все эти хорошие вещи. Būt vēl kaut kāds pravietis. Tas būs par Jezebeli. Tad varbūt arī vīrietis. Может это быть и мужчина. Un tad ir viņam sekotāji. Ему есть последователи. Šim garam ir sekotāji. Šim pravietiskam aplamam garam ir sekotāji. Этому дурному пророческому духу есть следователи. Un te ir teikt. И тут сказано. Kad tad, ja tu, teiksim, seko tam kaut kā, tu esi apmaldījies, tu kaut kā esi sekojis tam. Если ты следовал за этим, ты заблудился. Tad viss tas, kas tiek paziņots šim te garam, arī tiem sekotēm tas pats notiks. И все, что говорится этому духу, это тоже с его последователем произойдет. Bet šis gars māna cilvēku. Но этот дух обманывает людей. Un bieži vien ir nesaprašana. И часто есть непонимание. Tu gribētu sekot tam, ko tev gars aicina, bet tu nevar. Ты хочешь следовать за тем, что дух призывает, но ты не можешь. Почему? Nu ir kaut kāds, vēl kaut ko tev runā visu laiku. Еще что-то. Ir kaut kāds gudrības no malas vēl. Есть еще какие-то мудрости со стороны. Nevis to, ko patiešo tev. Kā saka, dievkalpojumā kāds saka, vai to, ko tu izlasīsi Bībli, nē, tev vēl kāds kaut kur runā. Не то, что ты прочитал в Библии или на служении слышал, но еще кто-то тебе что-то говорит. Un tas tev kaut kā attālina no kalpošanas, no degšanas tālāk. Tavs acis nedeg tik tā, kā vajag. От служения, и это больше твои глаза не горят. Ir tāds labie tādi pravieši, kas saka. Есть такие хорошие пророки. Kā tik tu nekalpo pa daudz? Только не служи слишком много. Ģimenei vajag kaut ko atstāt arī? Nāda štū tā stāvīt ļa simī? Es tev pateikšu pareizu atbildi. Ja tībēs skažu praviņu atbildi. Kalpo ar ģimeni, draudzē. Tad draudze būs tava ģimene.
Служи с семьей в церкви, тогда un церковь будет твоя семья. Un tu gribēsi te būt. Un tu skries uz šeien. Ты захочешь здесь быть. Man saka, ka piekdienas vakarā, es pati nebiju, bet piekdienas vakarā šeit bija brīnišķīgs pielūgsmes vakars. И пятницу вечером здесь был чудесный вечер поклонения. Kurš man te teica, ka negribējās iet mājās. Мне сказали, что не хотели идти домой. Jo parasti jau visi, vai, pulkstens, vai, vai, ir sarunāts, tas, viss ir sarunāts, Dievam pusstundu 40 minūtes, tas ir daudz jau. Для Бога полчаса 40 минут. Tā tu nekad nedegs. Так ты никогда не будешь гореть. Tu nevar aiziet uz randiņu ar mīļoto, paskatīties un teikt, čau, man tu zini, vēl tas, vēl tas un tas un tas. Tu gribi būt kopā ar savu mīļoto. Сходить на встречу со своей возлюбленной. Tu gribi vēl būt kopā. Ты хочешь подольше быть вместе. Un šī mīlestība top no tā, ka skatās viens otram acīs. И эта любовь возрастает от того, что ты смотришь друг другу в глаза. Un tie, kas ir mīlējuši, tie zini. И те, кто были влюблены, они знают. Ka nav vajadzīg pat vārdi. Что не надо даже слова. Vai tikai ilgāk paskaties acīs. Надо только дольше посмотреть в глаза. Un tāda uguns izlaic, vai ne? И такой огонь зажигается. Ko, mīļa, kurš to pazīst? Ko? Kurš zina to, ka tas tā ir? Viss tāda kaunīga. Nu, beidziet. Nu, ir jau tāda uguns. Ir miesīga uguns, ir savādāk. Bet Dievs grib dot šo garīgu uguni mums. Nu, Bog hoče dāt nam etu duhovnu uguni. Mums ir jābūt laikam paskatīties acīs. И нам надо šais ugunīgajās acīs. В эти огненные глаза. Šais ugunīgajās, jo viņš tevi ir piesaucis. Lai tu būtu pravietis savā tautā. Он призвал тебя, чтобы ты был пророком своим народом. Lai tu būtu īsts Dieva dēls. Чтобы ты был настоящим сыном Божьим. Tas nozīmē, ka tu nesīsi gaismu. Это значит, что будешь нести свет. Ka tu nesīsi kādam dziedināšanu. Будешь нести кому-то исцеление. Jā, tas nav tā, ka tu būsi kristāli tīrs jau uzreiz. Это не будет так, что ты сразу станешь чисто хрустально чистым. Balti apģēri, viss tev uzreiz būs. Сразу ты будешь белым таким. Dievs tev dod, Kristus dod savus asins, lai tev Христос даёт свою laiku кровь, tīrīt. Чтобы тебя всё время чистить. Tev ir vienīgais, kas jādara, patiesi jāatzīst savas nepareizās lietas un jālūdz Jēzu piedošanu. Надо признать свои неправильные вещи и просить Иисуса прощения. Un? И? Mainīties. Меняться. Kāpēc? Tāpēc, ka tev ir spēks, kas tev var izmainīt. Потому что в тебе есть сила, которая может изменить. Un neļauties tam. Sadzīvo ar savu slimību, sadzīvo ar savu grēku, sadzīvo ar savu atkarību. Nē, nesadzīvo. Nedzīvo ar to. Болезни, все чем-то. Cīnies ar to. Борис dzīvo un cīnies. Un kamēr tu dzīvo, tik ilgi cīnies ar to. Pakā živieš, tolko Boris. Tas būs pareizi. Это будет правильно. Jo Dievs saka, tas, kas uzvar, viņš tev dos uzvar. Kāpēc? Тот, кто побеждает. Un viņš tev dos uzvaru. Un das tebe pobedu. Kāpēc? Почему? Tāpēc, ka Kristus jau ir uzvarējis. Потому что Христос уже победил. Viņam jau ir šī uzvara. Tas nav tā tikai, ka dos. Это не только так, что он даст. Viņam jau ir uzvara. У него уже есть победа. Tev tikai viņa jāpieņem. Тебе надо только принять. Jāpliecina. Исповедовать. Un jāieiet tajā. И войти в это. Viņš saka, es došu tam, kas uzvar. Тому, кто побеждает. Un tam viņš dos tautas. Он даст тому народы. Mums tas ir vajadzīgs. Нам это необходимо. Mums tas ir vajadzīgs, lai mums Dievs dotu tautas. Чтобы Бог нам дал народы. Lai mēs būtu pravieši savā zemē. Чтобы мы были пророками в своей земле. Lai būtu tāpat kā 200 gadus atpakaļ. Чтобы было так же, как 200 лет назад. Ka latvieši tepat kaut kur uz ielām būtu dzirdējuši kaut kur no Tevis Dieva vārdu. Что латыши на улице где-то слышали Слово Божие от Тебя. Viņi iet un domāt. Они пошли и думали бы. Cik tas ir šausmīgi, ka es dzīvoju bez Kristus. Как это ужасно, что живу без Христа. Kāpēc es dzīvoju tādā situācijā, kā man ir? Почему я живу в такой ситуации, какой я есть? Kāpēc es samierinos ar to? Почему я смиряюсь с этим? Un cilvēki nožēlot. И люди каялись. Un turpat tāpatās, kas 200 atpakaļ gadus svētais gaiss nonāca par cilvēkiem. И также 200 лет назад Дух Святой сходил на людей. Par to, ko raksta Indriķa kronika. То, что пишет хроника. Viņi krita. Они падали. Pie zemes. На земле. Pazemībā. Viņi sagruva Dievu priekšā. Saļima. Они падали перед Богом, они плакали. Viņi tīrīja savu sirdsapziņu. Они чистили свою совесть. Viņi ļāva Svētajam Garam to izdarīt. Они позволяли Духу Святому Издедзināt šo grēcīgo dabu. Изжечь эту греховную природу. Они хотели стать более подобными на Христа. Un tur ir teikts, ka viņus pusstundu aizmiga. Что они на полчаса засыпали, как бы. Brīnās, kāpēc draudzēs krīt.
Удивляюсь, почему в церквах падает. Ja tur, kur būs spēcīgs Dieva gars, tur būs tā, kad reizēm uzliks rokas un kāds kritīs. И там, где сильное излияние Духа, там бывает так, tā что bija люди падают. Un būs. Так было и так будет. Не vajag par to brīnīties. Не надо удивляться этому. Palas Leteņa hroniku. Почитай хронику Индритиса. Tur ir teicis, ka viņi cēlās augšā. Там сказано, что они вставали. Viņi jocīgi runā, sīdābā, kā šīdābā, dīdījā, lorobā, sādābā, kā sādābā, šitī. Neviens nesaprat, ko viņi dara. Bet viņi bija laimīgi. Viņi bija atmodušies jaunai dzīvē, ar jaunu spāru. Viņus neviens nesaprata. Bet viņi mainīja dzīves. Viņi gāja pie baroniem un deva atpakaļ savu nozakto. Un baroni sajūta šo uguni. Viņi sajūta viņu acīs šo pašu uguni. Они чувствовали этот же огонь. Viņi sajūta. Viņi rakstīts hronikā, viņi sāka baidīties latviešu zemnieku. И в хронике написано, что они начали бояться этих латвийских. Viņi sajūta iekšā garu spēcīgu. Они почувствовали сильный дух внутри. Tas nebija tāpēc, ka latviešu, es esmu latviešs. Не то, потому что латыш сказал, я латыш. Nē. Viņš teica, es Dieva dēls. Jā, Božijs sīn, un сказал. Un tad atnāca uguns. И тогда приходил огонь. Un Dievs grib, lai mēs tagad. И Бог хочет, чтобы мы сейчас. Lai mēs ietu tādu pašu ar uguni. Чтобы мы шли такие же с огнем. Nu, vēlns tev teiks, tu esi tāds un šāds un viss kaut kāds. И дьявол тебе скажет, ты такой, такой, всякий. Jā, es vēl esmu tāds un šāds un viss kaut kāds, bet man ir Kristus. Я всякий еще, но у меня есть Христос. Un es varu piesaukt viņa asins, es varu lūgt. Я могу призвать его кровь, я могу молиться. Man ir svētais gars. У меня есть Дух Святой. Kas ir mans skolotājs? Который есть mans palīgs. Viņš mans palīgs. Un viņš ved mani. И он ведет меня. Viņš ir mana uguns. Он мой огонь. Viņš man atver Dieva vārdu. Viņš man atklāja. Slovo Božie. Viņš ir tas, kas iziet cor mani, kad uzliek rokas slimajām. Он есть тот, кто через меня работает, когда я возлагаю руки. Не es kādu dziedinu. Не я кого-то исцеляю. Не тапец цилвек крит, ка es пиеju клат. Не потому люди падают, что я подхожу. Bet tāpēc, kad cor mani Dieva gars uz viņu strādā. Ну потому что Божий дух на людей. Un Dievs grib, lai mēs, mūsu ģimenes, mēs kļūstam par šādām te ugunīgām vietām. И Бог хочет, чтобы мы, Божьи семьи, стали такими огненными местами. Gan draudzes, gan arī mūsu nami. И наши дома. Gan arī tad, kad mēs ejam kaut kur. Когда мы идём куда-то. Nu, jā, šiem cilvēkiem jābūt drosmīgiem. Да, эти люди должны быть смелыми. Bet es tev teikšu, ja tu esi Dieva bērns jau. Если ты уже дитё Божие. Tad Dievs zina, viņš ir ielicis tevi visu, lai tu varētu būt drosmīgs. Бог тебе дал всё, чтобы ты мог быть смелым. Un tu varēsi pateikt patiesību, tad, kad visi baidīsies. И ты сможешь сказать истину, когда все будут бояться. Tu drebēs varbūt, bet tu pateiksi, kāpēc? Tu vairāk bīsies no Dieva. Будешь больше бояться Бога. Visi zaks, bet tu nezaks. Все будут красть, но ты не будешь красть. Почему? Tāpēc, ka tu mīlēsi Dievu vairāk par mantu. Потому что ты будешь Бога любить больше, чем эта вещь. Un tu nedarīsi to. Ты не tu no savas nama izvietīsi ārā visu, kas ir kaut kādā veidā ar zakšanu varētu būt saistīts. Tu gribēsi savu namu tīru. Ты захочешь свой дом почистить от всякого, что может быть с украденным связано. Egils tā izdarīja savā laikā, vai ne, Egil? Egils savā время так сделал. Atnāc izstāsti, Egil, kā tu izdarīji to? Поделись. Tas ir jādara mums. Это нам надо делать. То дарили мусу сенчи. Это делали наши предки, этому был результат. Garam patīk, ka mēs tīramies un šķīstamies. Духу нравится, когда мы очищаемся. Tas bija sen. Это было давно. Bet tas darbojas. Но это действует. Tad, kad Dieva gars runā uz cilvēku sirdi. Когда Дух Божий говорит на сердца людей. Ja tu patiešām vēlies paklausīt Dievam. Если ты желаешь послушаться Богу. Tad tu gribēsi būt tīrs viņa priekšā. Тогда ты захочешь быть чистым перед ним. Un svēts. И святым. Man kādreiz viens cilvēks tā pārmetoši teica. Мне когда-то один человек так с упрёком говорил. Так ko tu iedomājies tagad, ka tu pilnīgi svēts un nevainīgs esi? И он сказал, ты что думаешь, ты сейчас такой святой без вины? Un es viņam teicu tādu sadzīvisku piemēru. Ja jums skazāl takoju primēru iz žiznī. Nu, paņem tādu pavisam netīru lupatu. Nu, vazmī takoju savršanai grēznoju trēpku. Nu, tu uzreiz viņu tīru dabūsi, momentāli izmazgāsi. Tas razūs jau pastirājuši. Tas ir process. Vai tā process? Kad cilvēki dvēseli attīrās.
Когда душа человека очищается. Главное, если пашам то грибает. Главное самому это слышать, желать. Я. Tas bija gandrīz pašā mans ticības ceļa sākumā. Это было почти в самом начале моего пути веры. Es dzirdēju vārdu. Я слышал слово. Vārdu no Dieva. Слово от Бога. Ko tajā laikā sludināja Eva Ālere. Viņa, viņa toreiz sauc kā? Ozoliņa. Lilita Ozoliņa. Viņa mainīja vārdu uz vārdu. Она поменяла имя и фамилию. Jā, un tur bija, viņa sludināja tieši par tādām lietām. Она рассказывала именно таких вещах. А pirms tam man likās, ой, ку форши. А до этого мне казалось, о, как классно. Kaut ko palētu nopirkt. Что-то за дешевку достал. Svētība, jā, ritīgi svētība, no debesim pat aizno. Настоящее благословение с неба. Tas jau nekas, ka tas cilvēks nozadzis kaut kur to, to это, lietu. Это ничего, что тот человек украл где-то. Man to palētum. А мне тот за дешевку получил. Labumā. Мне добро. Pēc tā dievkalpojuma. После этого служения. Es aizgāju mājās. Я пошел домой. Un bez kāds nožēls. Без всякого сожаления. Visus tos instruments, visus elektroinstruments, mehāniskus instruments, visus tās labās lietas. Все эти хорошие вещи. Es paņēmu un izsviedu miskastē. Я их просто в мусорник выбросил. Nebija ilgi jāgaida, kad cits nāca vietā. Не надо было долго ждать, как другие пришли вместо. Bet ko es godīgi biju iegādājies? No их я честно купил. Ja mēs pērkam zaktu. Если мы покупаем краденое. Mēs atbalstam zakšanu. Мы поддерживаем кражу. Tas pats par degvielu. Это то же самое насчет горючего. Kadreiz varēja par, ja pirkām zakto degvielu. Если покупали украденную горючее. Ar mazlitrāžu mašīnīti. С малолитражкой машинкой. Varēja uz Rīgu un atpakaļ. В Ригу обратно. Можно par, было. Par 5 latiem varēja aizbraukt. Можно было за 5 лат съездить. Jā. Un likās, vai ko labi. И казалось, о, как классно. Un tad atkal bija vārds no Dieva. И было опять слово от Бога. Pienāca tāds laiks. Наступило такое время. Tev nebūs zakt. Тебе не надо красть. Bet es taču nezogu. Я же не краду. Es pērku tikai. Ja nu, viņam palikt pāri. Tad... Ему осталось nu... там. Un tad, kad es to pārtraucu darīt. Когда я перестал это делать. Tad atnāca svētības. Тогда пришло благословение. Cilvēks sāk dāvināt mašīnas. Люди начали машины дарить. Tas, to jau es kādreiz stāstīju. Я начал это, я когда-то это рассказывал. Ka šis varenais Dieva vīrs Madabuko. Что этот великий муж Божий Мадабуко. Viņš teica tajā laikā, ka viņam ir 10 automašīnas. Он тогда сказал, что ему, у него 10 машин. Es domāju, ārprāts. Я думал, ужас. Un viņš saka, ka visas viņas viņam ir atnākušas pārdabiskā ceļā. И он говорит, все они пришли ко мне сверхъестественным путем. Es думаю, ну я, ну винч, ну виня, винч, тачу. И мне казалось, да, ну он же, это же он. Bet tad, kad tu sāc darīt Dievprātu. Ну когда ты начинаешь исполнять волю Божию. Tu esi tieši tāds pats, kā visi pārējiem. Ты именно такой же, как и все остальные. Un Dievs uzlūko tavu sirdi. И Бог смотрит на твое сердце. Un mums ar sievu arī sāk dāvināt mašīnas. И нам с женой тоже начали машины дарить. Mēs braucam ar Statoil degvielu. Мы ездили на горючем Statoil. Lukoil degvielu. Lukoil. Bet pirktu tur, patiešo. Kupinu tam, napriemoju. Jā. Ja gribēsi būt svēts Dievu priekšām. Если ты захочешь быть святым перед Богом. Pārkāpsi daudzam barjeram pāri. Ты переступишь многие барьеры. Sākumā jau arī tas, ka mēs dzīvojam tā patvien kopā. И сначала тоже, что мы просто так жили вместе. Kad sagribējās dzīvot svētu dzīvi. И когда захотелось жить святую жизнь. Ну, tad draudzi mums sarīkoja mazas vienkāršas kāzas, bet tas bija tik jauki. И церковь помогла организовать такую милую свадьбу, это было очень прекрасно. Ļoti jauki. Это было очень чудесно. Ну, tas paraksts, vienkārši tas paraksts. И просто это подпись. Paraksts zem dokumenta. Подпись под документом. Un mēs bijām svēti Dievu priekšā. И мы были святы перед Богом. Jo Dieva vārds strikti saka, kas tas ir. И Бог строго говорит, что это. Netiklība. Blūd. Tieši tā. Un pavisam vecā Bībelē, tur pavisam skarbs tas vārds ir. И совсем старая Библия, это там сказано вообще так тяжело. Jā, latviešu valodā. Nu, to es neteikšu. Nebūtu говорить. Jā, tā. Slavu Dievam. Slavu Bogu.
Un es ticu, ka tev joprojām ir uz ko mainīties, vai ne? Tu jau neesi ar tām atiem tik spošs un balts, vai ne vēl? Ti šo ne tako bielī. Nu, lūk, mums ir visu laiku uz ko mainīties. Nam все время есть на что меняться. Bet Dievs grib, lai mēs gribētu šo uguni. Nu, Bog хочет, чтобы мы хотели этот огонь. Mēs teikt, svētais gars dedzini mani. Atklāj man tās lietas. Разожги меня и зажги меня. Es gribu, lai tavs gars var mani lietot. Я хочу, чтобы твой дух мог меня использовать. Es gribu, lai manas acis deg. Я хочу, чтобы мои глаза горели. Lai manās acīs kāds ieraug Dieva dēlu. Чтобы в моих глазах кто-то увидел сына Божьего. Lai manā dzīvē ir ieraugām Dieva darbi. Чтобы в моей жизни были видимы дела Божьи. Bet zin, Dievs tev arī izmantos kaut kādās vietās, kur tev nevisai patiks kaut kas. И Бог тебя будет использовать в каких-то вещах, которые Un tie тебе cilvēki, не очень kas patrauj savu dzīvi Dievam, tie brīžiem viņi jūtās vientuļi. Эти люди, которые подчиняют своей Viņiem жизни. Viņiem tāpat ir bailes. Богу они чувствуют себя одиноко и Un vienīgais, kā viņi spēj palikt tajā visā tomēr. Единственное, как они могут в этом всем остаться. Ka viņi tāpat kā Dāvids saka savai dvēselē. И они, та, единственное, они говорят своей душе, как Давид. Dvēsele mana slavē to kungu. Dušā mājā blagoslavē Господа. Bēdās un priekos slavē to kungu. В радости и в скорби славь его. Mēs te neilgi atpakaļ, mums te bija atbraucis ciemiņš no Igaunijas, atceramies, ja? Viņš mums stāstīja. У нас был гость из Эстонии, он напоминал. Ka Dievu var slavēt vienmēr. Богу можно славить arī всегда. Arī tad, kad tev ļoti slikti. Даже тогда, когда тебе очень плохо. Tāpēc, ka tu viņu neslavē ne par to uzdāvināto mašīnu, ты ne par to dziedināšanu. За исцеление, не за tu viņu slavē par to, ты славишь его kas за то, viņš ir. Кем он является. Un viņš ir uzticams. Он верный. Viņš ir vienmēr labs. Он всегда добрый. Viņš gādā par mums. Он заботится. Viņš iestājas par mums. Он Viņš ir mūsu radītājs. Он наш творец. Viņš ir Dievs. Он есть Бог. Viņš ir Kungs. Он Господь. Un tā tauta, kurai Dievs ir par Kungu. И народ, у которого Господь есть Бог. Tā ir svētīti. Это благословенный народ. Mums vienmēr ir ko pateikties. Нам всегда есть за что благодарить. Bet paskatāmies, kā, teiksim, Jeremija, viņš bija pravietis. Посмотрим на Иеремию, он был пророком. Viņš bija pravietis. Он был пророком. Vēl atgriežoties pie tās iepriekšējās nodaļas, ko mēs lasījām. И в то главе, которую мы читали. Ko mēs skatījāmies, lūdzu atceries, es tur lasīju par to Jezebeli. Помни, я читала о Изавеле. Jezebele nosit praviešus. Izavēle она убивает пророков. Un aizved projām. И уводит. Un parasti šis Jezebeles gars, viņš saceļās pret mācītāju, pret pravieti. И обычно этот дух, он восстает против пророка, против... Viņš aizmugurē kaut kur runā. Priekšā nē. И он где-то сзади говорит, он спереди Viņš pat reizēm izliekas ļoti labs draugs mācītājiem. Он иногда прикидывается за хорошего Bet друга пастора. Bet aizmuguriski runā. Но сзади обговаривает. Un es uzmanīgs. Будь внимателен. Jo tas var aizvest tev prom no tā, par ko tev jākļūst. И это может увести тебя от того, кем no ты должен стать. No tavām uzvarām. От твоих побед. Tas tev darīs bailīgi. Tāpēc, ka tu aizmuguries kaut ko dari. Tu nevar acīs paskatīties. Это сделает тебя... Tev nebūs šīs pareizās attiecības ar to ganu, ko Dievs tev devis. Un tu var nesadzirdēt kaut ko. Ты можешь не услышать что-то, если такие Arī неправильные вещи говоришь. Tāpēc izskati cauri savas lietas. Поэтому проверяй свои вещи. Un ja tev ir kaut kur blakām kāds, kas tā runā kaut kur, un tu jūti, ka tas neiet īsti kopā ar to, ko šeit sludina. И если es рядом uzmanīgs. С тобой говорят, это не связано. Jo ну, tur bija teikts smagas lietas. Не arī sekotāji, arī klausītāji. С тем, что здесь пророчествуется, что здесь проповедуется. Dažkārt man jautā, kāpēc notiek tas un šis? Иногда меня спрашивают, почему происходит это и так. Kristiešu ģimenēs un kalpotājos. В семьях христиан и... Mēs nezinām līdz galā, mēs nevaram izpētīt cilvēku sirdis. Мы не можем узнать сердца человеческие. Un tāpēc mums arī nevajag tiesāt viņus. И поэтому нам не надо осуждать. Sevi izskatīt sevi. Нам надо себя Lai mūsos nebūtu tumsas. Чтобы в нас не Lai šī uguns mūsos dēk. Lai mēs mīlētu šo uguni. Чтобы этот огонь в нас горел, чтобы мы любили огонь. Lai mēs droši varētu atzīties Dievu priekšā un savai sirdī. Kas чтобы ar mani ir pa īstam. Признать Богом и себе, Богу и себе, что с нами. Man ļoti patika vakar kuldīgais kalpoju un tur bija Vineta mūsu
slavētāja Vineta. В Кулдиге, там Винета была. Viņa liecināja. Она свидетельствовала. Viņa liecināja par savu dzīvi, kā viņa sastapās ar Dievu. Она свидетельствовала о своей жизни, как она встретила Бога. Viņa bija pusaudze. Она была подростком. Bet es ticu, ka vecāmāte par viņu bija lūgusi, ja tur vecāmāte iemācīja tēvreiz vairāk neko. Бабушка молилась за неё. Man arī iemācīja tēvreiz, bet tajā laikā, īpaši nestāstīja, jo bija bailes laikam. И тогда мне тоже научили очень наши больше ничего больше не рассказывали. И знаешь? Un viņa interesanti, viņa satika Dievu tā pat no sevs kaut kā. Viņai bija žēl, viņai nepatika, kad nav lietus, ka neizaugs dārzā nekas. Bērns. Ребёнка будучи, ей было жалко, что в саду не вырастет, чего и дождя не было. Она сказала: "Бог, если ты такой есть, то дод лету. То дай его дождь. Es gribu, lai izaug dārziņā kaut kas. Я хочу, чтобы в саду выросло что-то. Un iedomājies otrā rītā. И на второе утро. Lai gan prognoze bija, ka būs lietus. Ka nebūs lietus. Ka būs lietus. Хотя был прогноз, что будет дождь. Viņa atmodās savā gultā un spīdē taisni acīs saule. Она проснулась, и в глаза ей прямо солнце. Lai gan tā nekad nebija bijis. Хотя так никогда не было. Tā gulta kaut kā tur tā laikam bija tā, kad viņa teica, ka nav bijis vienmēr. Было как-то так расположено в комнате, что никогда солнце не светило. Viņa saprata, Dievs ir. И она поняла, Бог есть. Un ja līdz tam viņa vienmēr smējās par kristiešiem. Если до того она смеялась над христианами. У неё был острый язык. Un viņa vienmēr smējās par tādiem stulbiem kristiešiem. Она смеялась над фанатиками. Этим фанатиками и христианами. Viņa visu laikās tik smieklīga. Un pēkšņi vienā dienā, vienā rītā vairs nebija smieklīga. И она ей это казалось всё так смешным, но до одного утра, когда это Viņa teica, ka skolā viņa bija perfekta meitene, perfekta pareizā. Bez maz eņģeles. Она была перфектная, правильная девчонка. Tikai viņa zināja, kāda viņa ir pa īstām. Только она знала, какая она была на самом деле. Viņa nebija eņģeles iekšā. Она не была ангелом внутри. Viņa saka, tajā bērnības vecumā viņai pat bija domas par pašnāvību bijušas. Ja tu Vinete. И в то время, когда она была ребёнком, ей были даже мысли. Бред дзīvības avotam šodien, ja? Ей было даже мысли о самоубийстве, но это Tas ir tā, ka tumsē, bet viņa sastapās ar Dievu. Ne, это было когда тьма была, но она встретила Бога. Šodien viņas acis deg. И сегодня её глаза горят. Viņa var dedzināt citus, vai ne? Она может зажигать других. Ну, лук. Bet šiem praviešiem, viņiem tā patās ir kaut kādas tādas, diena nav tā, ka viņai viss ir tik, viņi ir tik priecīgi, es tik priecīgi. Viņi cīnās par šo prieku. Viņi cīnās, lai viņi paturētu. Не всегда такие радостные, радостные, всё легко, они борются за эту радость. Tad, kad tev jāpaklaus Dievam, dažkārt ir tādi momenti, Когда тебе надо послушаться Богу, это моменты, когда тебе страшно. Man arī tā ir bijis. Мне тоже так было. Man Dievs ir atklājis, ka man jāpasaka cilvēkam. Мне Бог открыл, что надо человеку сказать. Ka viņam jāatnes liels upurs. Что ему надо большую жертву. Lai risinātos lietas. Чтобы вещи уладились какие-то. Un es nevaru pateikt. Я не могу сказать. Ну как я спотешь человеком, лавиш манас рукас ieliek upuri. Что он в мои руки положил жертву. Jo kā, ja viņu vienais Dievam, viņam maciet rukas ieliek. Если ему надо Богу принести, это надо пастору в руки положить. Я говорю, нет, man ir šausmīgi nēt. Я, мне неудобно, я не хочу это говорить. Un beigās tur viss atklājās. И потом все это открывается. Kad cilvēkam Dievs arī bija to jau pateicis, un viņš atcīnās ar to. И что Бог это человеку уже открыл, и человек сам борется с этим. Un kad cilvēks jau šito visu tā kā uzvarēja, когда человек все это победил, tad arī tās problēmas process momentā sāk risināties. Тогда этот процесс начал решаться. Bet ir bailes vieži. Но часто ir bailes pateikt. Часто Nevaram страшно pateikt. Сказать. Ja? Un tāds bija Jeremija arī. И таким же был Иеремия. Jeremija pirmajā nodaļā teica, kas viņš vispār bija. В первой главе пророка Иеремии сказано, каким он был. Un tur nedaudz es gribu izlasīt. Я хочу прочитать немного. Nē, 19, 15, 19, 15. Tur, jā, sākumā tur daudz kas, bet 19, 15. Jo 19, 15. Pāns, tā saka tas kungs Cebaots. 19. glavu 15. stīh.
Tas kungs Cebots, Izraela Dievs, redzi, es sūtīšu pār šo pilsētu un pār visām tā piederīgām apdzīvotām vietām visu to nelaimi, par kuru es runāju, jo tie ir nocietinājuši savu pakausi un neklausās manus vārdus. Так говорит Господь Савов, Бог Израилев, вот я наведу на город сей и на все города его, все те, то бедствие, которое изрек на него, потому что они жестоковыны и не слушают слов моих. Tas bija Jeremijam jāpasaka tautai. Это Еремия должен был сказать народу. Bet viņš mīlēja tautu, viņš negribēja to teikt. Он любил народ, он не хотел этого говорить. Un viņš pēc tam, viņš tiek vajāts pēc tam. Un viņš pēc tam sūdzas Dievam 20. Nodaļā, 7. Pantā. И он потом жалуется Богу. Un tev redzēt, kā viņam iekšā viss notika. И ты можешь видеть, как это внутри у него было. Tu, kungs, pārliecināji mani, un es ļāvos pārliecināties. Tu mani uzvarēji, tu biji stiprāks par mani. Ты влёк меня, Господи, и я увлечён. Ты сильнее меня и превозмог. Bet es esmu kļuvis nepārtraukti par apsmieklu. Katru dienu visi mani nievā un paļā. И я каждый день в посмеянии всякий издевается надо мною. Kad vien es runāju, man jāizsaucas un jākliedz netaisnība un varmācība. Ибо лишь только начну говорить, я кричу о насилии, вопию о разорении. Tātad viņš sludināšana, viņš gāja pa pilsētu un kliedz. Netaisnība, varmācība. Такого было его проповедование. Tā kunga vārds man sagādājas tikai apsmieklu un negodu katru dienu. Что слово Господне, потому что слово Господне обратилось в поношение мне и повседневное посмеяние. Bet kad es apņēmos, es nedomāšu vairs par viņu un nerunāšu viņa vārdā. И подумал я, не буду я напоминать о нём и не буду более говорить во имя его. Nu, mēs arī esam to, nerunāsim vairs par Dievu vārdu, ne darbā, ne skolā, nekur nerunāšu vairāk. И у нас тоже так бывает, что больше нигде не буду о Божьем слове ничего говорить. Всё. Bet ja tu esi īsti atdevis savu sirdi, tad redz, kas notiek. Смотри, что происходит потом. Tad ir tā. It kā manā sirdī degtu gaiša uguns. Nu, было в сердце моём как бы горящий огонь. Kas apņem arī visus manus kaulus. Заключенный в костях моих. Un kad es pūlējos to pārspēt, ja tad man trūka tam spēka. Istamился, удерживая его, и не мог. Viņš tomēr darīja to, ko Dievs viņam lika. И в конце концов он делал то, что Бог ему. Jo viņš iekšā jūta šo uguni. Он чувствовал этот огонь внутри. Viņš bija gaisma. Он был светом. Viņš sadūšojās un runāja. Он собрался и говорил. Над ним смеялись. Ja tu esi Dieva dēls īsts. Если ты настоящий сын Божий. Jā, par tevi smiesies. Да, тебе может посмеяться. Arī vistuvākie pasmiesies. Даже самые близкие посмеются. Bet pēc gadiem tie paši cilvēki nāks pie tevis un prasīs padomu. Но через года эти самые люди придут и спросят тебя совета. Viņš šo gaismu. Они почувствуют этот свет в тебе. Viņi nezin, kāpēc nāks tieši pie tevis prasīt. Они не знаю, почему придут именно к тебе. Tā es tādēļ vien augstu kundze te Ventspilī kopā. Так я работала с одной высокой дамой. Viņa teica, es neticu Dievam. Nu, kaut kas labs jau ir. Я она говорила, что я не верю Богу. Bet pienāca 2000. Gads. Un наступил 2000. Год. Kad visi gaidīja pasaules galu, kurš atcerās to. Если кто помнит, тогда все ожидали конец света. Viņa ienāca pirms Ziemassvētkiem manā kabinetā. Она на Рождество она зашла ко мне в кабинет. Cieši aizvēra durvis. Закрыла двери. Un teica. И сказала. Inese. Inesa. Kā tur īsti ir? Kā tam panastējuši? Patiešām būs pasaules gals. Būdiet konets svieta. Visi tā runā. Visi tā gavarēt. Es saku, bet tu taču netici. Nu, ty že nevieriš ničemu. Ko tad tu baidies? Što ši ty baišsi? Man būtu jābaidās. Mne nada bajaca. Tad es saku smaidīt. Ir ačiūs. Saku, nebaidies. Ja gavaru, nebojsi. Bībelē teikts, ka datums neviens nezinās. Bībelē skatās, un kas runā par datumiem un gadiem? Kto gavarīt ar datum? Tas melo. О датах и о числах тот не лжец. Свин Ziemassvētks, viss būs labi. Праздное Рождество, все будет Bet хорошо. Bet viņa atnāca pie manis. Она пришла ко мне. Kāpēc? Tur bija daudz cilvēku, pie kā iet patiesību meklēt. Там было много людей, которые... Visi televīzija, visi taču runā, ko viņai vajadzēja man prasīt sektantam. Kā mums pa sektantam sauc? Зачем сектанту спрашивать? Mēs viņš, ne, mums viņš tā sauc. Нас так называли?
Es zinu, kas es esmu. Es esmu Dieva meita. Ja znaju, sauc tu man, kā tu gribi. Es zinu, kā mani sauc. Ja znaju, kā viņa zavūt. Un es šo uguni neatdošu. Ja tad uguni neatdam. Un tas ir brīnišķīgi, ka mūsos ir šī patiesība. Ja tad čudiesna, kad v nas ir istina. Tad viņš saka, viņā uguns dega. Un gavarīt, v ņom agoņi garīla. Dieva dēlā, teikts atklāsums grāmatā, jau Bībeles beigās, viņā bija uguns acīs. Мы читали, Tātad, что там было mēs, глаза огненные. Mēs reizēm sakām, ka acis ir dvēseles spogulis. И мы говорим, что глаза это зеркало. Tas nozīmē, ka viņam iekšā viss dega. Это значит, что Jēzum внутри он горел. Deg. В Иисусе ему viņš все внутри горит, он горячий. Mums ir labs vārds latviešiem – dedzīgs. У нас хорошее слово, что dedzīgs. Такой горящий. Un Dievs gribē, mēs esam dedzīgi. И Бог хочет, чтобы мы были такими горящими. Pirmkārt pie sevis, pie saviem namiem. Во-первых, nekad neaizmirst, ka tu esi tas, для себя, ko Dievs var aizsūtīt kaut kur pie kāda cilvēka, kur neviens cits neaizies. И не забывай, что ты можешь быть тем, кого Бог может послать туда, куда никого другого не пошлёт. Un tu var ļaut iziet viņam caur sevi. И ты можешь позволить через себя пройти. Un šis ir īpašs laiks. Es runāju uz mūsu namiem. Ему, и это особенное время. Sāc gribēt, lai tavs nams kļūst par mazu алтар. Начинай желать то, чтобы твой дом стал маленьким алтарем. Pasaki Dievam, ja es gribu atļaut tev Jēzu ienākt manā namā. Да, Иисус, я хочу позволить тебе прийти в мой дом. Lai manā namā būtu mājas grupa. Чтобы в моём доме было. Es esmu tāpat kā Mozus, es nemāku īsti runāt, es nemāku īsti sludināt. Es daudz ko nesaprotu. Я многое не знаю. Bet es redzu tevi. Но я вижу тебя. Šai degošajā ešu krūmā. В этом горящем терновом кусте. Es redzu tevi. Я вижу тебя. Es redzu tevi, kad es lasu Bībeli, kad es klausos dievkalpojumus. Es redzu, ka tu esi. Я es вижу, dzirdu что ты есть. Liecības. Tu esi. Ты, я слышу свидетельство, что ты есть. Es gribu, lai tu būtu ar mani. Я хочу, lai tu būtu manā namā. Es gribu būt dedzīgs. Я хочу быть горящим. Atver savu namu. Открой свой дом. Uzskat to par godu. Возьми это за честь. Jo mums ir tāds, nezinu, kāpēc tas tā ir. 90. Gados tā nebija. Я не знаю, почему так, но в 90-е годы так не было. Mēs gribējām savus namus atvērt. Tur nebija ko parādīt, tāpat kā būt šodien. Ты, там не было, что в наших домах показать. Bet aiz tā, ka mēs gribējām palīdzēt kādam. Но из-за того, что мы хотели помочь кому-то. Mēs atvērām savus namus. Мы открыли наши дома. Mēs bijām pagodināti. Мы были почтены. Jo tik daudz mēs izlasījām, ka ja manā namā savācās divi vai trīs, tā kunga Если vārdā. В моём доме собирается двое или трое во имя Господа. Tur tas kungs ir. Там Господь. Un mēs zinām konkrēti. Ja mēs zinām konkrēti. Dievs ar savām ugunīgām acīm, ar savu ienākšanu manā namā, viņš iztīrīs manā. Viņš palīdzēs manam namā. Viņš ir labs Dievs. Он хороший Бог. Tas ir labi, ka viņš ienāk manā namā. Это хорошо, когда он Nevajag slēgt viņam durvis ciet. Не надо закрывать ему двери. Top par tādu cilvēku. Palīdzi Dievam ieiet namos. Palīdzi Jēzum ieiet pilsētā. Palīdzi Jēzum staigāt pie cilvēkiem. Atbrīvot. Bez mums viņš to nevar. Bez nas un etava nemož. Viņš ir ielicis savu garu mūsos. Un palažil savu duhu v nas. Un pat, ja tu vēl nededz. Daži, pat, ja tev liekas, ka tu knapi dzīves esi. Если тебе кажется, что ты еле живой. Tad es gribu tev teikt. Я хочу тебе сказать. Tiecies ar tiem, kas deg. Встречься с теми, которые Un горят. Tu sāksi degt. И ты начнешь гореть. Nevajag tikties ar tiem, kas tikai grib atpūsties, nezinu kā. Не знаю, Un, jo tu vairāk atpūtīsies, jo tu vairāk nogurs. С теми, кто хотят только отдыхать, и сами не знают, почему. Pavadi kādu dienu pie svaigā gaisā, пie ezera vai jūras krastā. Tu atnāks mājās. Atsies, ka nāk vasarā, tie visi mājās. Посмотри, как летом приходят все смотри, уставшие. Es esmu nogurs. Un atkal jāatpūšās. Надо опять отдохнуть. Esi jūrmalā. Būti na morē. Pasūdien kādam vārdu. Skaži slovo. Esi visu laiku medībās. Būti se remen na ohotie. Saka svētais gars. Tā. Skaži duks svētoji. Pie kur man jāpieiet? Kamu padaitī? Kam man pateikt? Kamu skazēt? Ko tu esi jau sagatavojis? Kur tu esi sagatavojis ceļu jau? Es gribu redzēt. Un tev šīs attiecības būs interesants. Tu degsi. Tu sāks dzirdēt viņu. Viņš tev vadīs arī tavos ceļos. Viņš tev pateiks, kad ir jāiziet no darba.
Он тебе скажет, когда надо от работы уходить. Viņš tev pateiks, kad tev ir kaut kur jāaiziet, tad tu saties to un to cilvēku. Тебе скажет, когда пойти куда-то, чтобы. Un tu beigās būs tā kā viņam, tu jūtīsi šūgu un tu nevarēsi neklausīt. Ты почувствуешь этот огонь, и ты не сможешь его не слушать. Man reizēm ir tā, ka es nezinu, kāpēc es kaut kur sāku braukt. Ну иногда у меня было так, что я начинаю ехать. Es sāku braukt, es jūtu, ka es nevaru valdīt par domām un kaut kur es braucu. Я еду, и я чувствую, что я, ну, это не мои мысли. Un es pēkšņi atropos uz kaut kādas ielas. Я на какой-то улочке заехала. Es no kuras braucu? Зачем я сюда еду? Pēkšņi kaut kas tā kā aiziet ciet. Ты как бы что-то задумался и... Man jaunības dienu draudzeniet. И смотрю, моя подруга с молодости. Cilvēks, ko es evangelizēju kādreiz. Viņa ir citā draudzē. Человек, которого я Евангелие рассказала. Она в другой церковь еще сходит. Un es apstājos, es saku, es nezinu, man laikam tevi jāsatiek. Я останавливаюсь, я говорю, мне, наверное, тебя надо встретить. Kā piekšā, kaut kas mums jādara. Надо что-то делать. Izrādās, ka šī ka viņai ir slima un ka viņai ir, nu, kaut kāds spiediens un viņai vajag palīdzību tieši tajā vietā un tagad. И оказывается, ей надо помощь и очень трудное время. Viņa knapi kājas vēl, viņa nevar aiziet, viņa iet uz draudzes, viņa nevar aiziet. Она идёт в церковь, и она не может дойти. Viņai bija vajadzīga lūkšana. Jei nada bila malīt. Un es biju kaut kur tur tūmā. Ja bila tam un šī uguns tev ved. I etat agoņi tebe vidot. Un tu aizbrauc tur. I ti iediš. Un tāpat tās dzīvē viņš sāk vadīt. Tā vadīt. I eta v žizni načinājot tak vesti. Ka tu domā, bet kāds tāds liels varens spēks. Nu kā es tu vispār atrados? Как вообще я сюда приехала? Teiksim, vakar es biju Kuldīgā, es zinu, es biju dēļ konkrēti viena cilvēka. И вчера я была в Кулдиге, я знаю, для Jo mēs sarunājām, ka kā es nebraukšu. Потому что мы договорились, что я как бы не поеду. Bet man urdīja šis uguns, es nevarēju. Но мне этот огонь, говорила, я не могла. Es nevarēju, es jau domāju tā, ja vīrs te šitās pēdējās dienas kaut kā viņš tāds negrib nekur braukt, manim nekur iet, viņš tā kā mājās arī. Es būtu tā, nu ja viņš tagad man pateiks, viņš brauks, tad ir točno jābrauks, tad es pareizi jūtu. И я тогда, если он скажет, что он едет, может, тогда, ну, я мы поедем. Bet vispār man jau negribējās braukt. Вообще-то мне не хотелось ехать. Es domāju, varbūt viņš pateiks, nē. Может, он скажет, ну, тапат kā cits rīts. Ну, так же, как другие утра. Viņš lec no gultas un sāk ģērties. И он встает из кровати и одевается. Es saprotu, ka man jābrauc. Я понял, что мне надо ехать. Pie Ventspils robežas man apstādina Andrejs. У рубежа Ventspils меня Андрей останавливает. Viņš tā, ka es, pagaidi man, es pēc minūtes būšu. Подожди меня через минуточку. Viņš atbrauc pēc 15 aptuveni. Он без 15 приехал. Ну, jau es vispār kavēju. Я уже опаздываю. Es jau domāju, ka es nepareizi kaut ko pateicu, kur es viņu gaidu. Я, может, я думал, может, что-то не поняли, и что я жду его. Но я спокойно жду. Все правильно, все правильно. Я поехал в Кулдигу. И я понял, когда один человек подошел ко мне, одна женщина, после служения. Ради нее я приехал. Мне надо было 3-4 предложения сказать ей. Чтобы человек оставил всю тяжесть. Мы esam domāt viens otram šādi, saprotat? Мы созданы друг для друга. Viens priekš otra. Друг для друга. Bet, lai mēs varētu palīdzēt viens otram, mums ir jāgrib degt. Но чтобы мы могли помочь друг другу, нам надо гореть. Mums ir jāgrib. Надо желать гореть. Ļaut šai ugunī degt mūsos. Надо позволять этому огню гореть. Un tas nav tā mistiski tikai, ja, ka tu tikai jūti. Это не так мистически, что ты чувствуешь. Tas ir vārds. Это слово. Kas grib padarīt tevi par gaismu. Который хочет тебя сделать светом. Un ja mēs saprotam, tad šeit Jeremeju par to uguni, kas radīja? Vārds radīja. И в Иеремии мы можем понять, tas что ir этот vārds. Огонь, ja mēs dzīvojam bez vārda, это было слово. Если мы живем без слова, mēs dzīvojam nespēkā. Мы живем в бессилии. Mums nav spēka. У нас нет слова. Mums tekoši nav spēka. У нас нет Arī силы. Fiziski и физически нет. Un bailes ir. И страх. Ja? Dievs grib, lai mēs pārtopam. Бог хочет, чтобы мы преображались. Un tur bieži tas sākums vienkārši pateikt, es gribu būt par uguni. И часто вначале Es надо... gribu būt par uguni. Это желание быть огнём. Kas ir teikts apustuļu, nē, tas ir Filips tiešiem otrā nodaļā. Что сказано филиппийцам во второй главе? Tur ir teikts par to, kā mums būt par gaismu, kā mums mirdzēt. Tas nosaukums nodaļā ir Как нам? Мирдзет, мирдзет, как
spīdekli pasaulē saucas tā vieta. No 12. Panta. Filipīcam, 2. glavā. 12. 2.12. Un tajās bībelēs, kur ir šie uzrakstiņi, ir teikts. Mirdziet kā spīdekli pasaulē. Kā tad mums mirdzēt tajā pasaulē? Par pēdējiem laikiem ir teikts. Последних временах сказано. Ka pēdējos laikos satumsīs viss. Что в последнее время будет всё темнее. Nu, kas ir satums? Что тьма будет. Satums ir tā, ka apkārt notiek kaut kādas lietas, kas nav no Dieva. И тьма это то, что вещи происходят вокруг, которые не от Бога. Dod spiedien pret Dievu, kas spiež. Dievs ir gaisa, Bog. Tumsa spiež. Tumsā visiem gribas gulēt. Во тьме все хотят спать. Во тьме не хочется ничего делать. Darīt tumsas darbus ir viegli. Делать дела тьмы легко. Bet gaismas darbus ir grūti. Но дела света тяжело. Un tev visu laiku dzīvē, ka kristietim būs izvēle. И тебе, как христианину, будет выбор. Vienā un tajā pašā pulksteņa laikā. В одно и то же время. Būt divās vietās. Быть на двух местах. Un tev tad jāsāk saprast. И тебе надо начинать понимать. Kur tev Dievs sauc, kur ne? Где Бог тебя призывает, где нет. Vai viņš tev sauc? Jeremija, viņš sauca. Мозе, viņš sauca. Моисей, он призывал. Самуил, viņš sauca. Самуил, он звал. Man patīk, ka savā laikā mums mācies Aleksejs runāja par Мозу un šo degošo krūmu. Как мне нравится, как наш пастор говорил о Моисее, этом терновом кусте. Mēs varbūt kādreiz noskatīsimies šo te mūziklu par degošo krūmu. Мы посмотрим когда-то этот мюзикл о терновом кусте. Un tad, kad viņš saka, ka tad, kad ir labi, ja tev interesē uguns, tikai tad Dievs ar tevi var runāt. Если тебя интересует огонь, только тогда Господь может с тобой говорить. Ja tev neinteresē uguns. Если тебе огонь не интересен. Viņš nevar ar tevi runāt. Tu tālāk neko nedzirdēsi. Он не может с тобой говорить, ты дальше ничего не услышишь. Un daudzi cilvēki savā dzīvē redz uguni. Bet viņi neiet uz turieni. Люди видят огонь, но они туда не идут. Pēc tam. Потом. Vēlāk. Позже. Tagad nav laika. Сейчас нет времени. А кāpēc tieši es? А kāpēc lai citi iet un dara? А пускай кто-то еще пойдет сделает. Ja? Un tad, kad Mozus piegāja klāt, viņu sāk interesēt ugunis. Когда Моисей подошел, его начинал интересовать этот огонь. Tad Dievs viņu uzrunāja. Тогда Бог на него проговорил. Tad viņam Dievs saka, apstājies novelc kājas šī zemes svēta. Тогда Бог сказал ему, сними обувь свою с ног твоих. Un tad sākās šī saruna par to, kā kļūt par savu tautu glābēju. И тогда начался разговор о том, как стать спасителем. Un tad vēl viņš varēja arī nepiekrist. Bet viņš jau bija iededzies. Своего народа, но он мог и также не согласиться, но он загорелся уже. Ko visi guļ vai deg ar mani? Все спят или все горят со мной? Ko? Domā, tas jau ir labi. Это уже хорошо. Tu esi radīts, lai radītu gaismu. Ты сотворен для savā того, чтобы namā, быть... Savā dzimtā, lai beigtos kaut kādas lietas. В своем родстве, чтобы какие-то вещи... Tu esi tas, kurš var apstādināt kaut ko. Ты есть тот, кто может что-то остановить. Ja tu savā dzimtā, patiešām, tu atgriezies. Ты каешься по-настоящему. Un tu zini, ka tavā dzimtā nekas labs nav noticis. И ты знаешь, что в твоем родстве ничего хорошего не происходило. Tu esi tas, kurš var stāties pret tiem vēlnam un pateikt, nē, vairāk nebūs tā, kā bija. Ты можешь встать против дьявола и сказать, нет, больше не так будет, как было. Так, дзērāju, vairāk nebūs. В моем родстве больше алкоголиков не будет. Сакот ar mani nebūs vairāk. Начиная с меня не будет. Būs savādāk. Будет иначе. Es cīnīšos līdz asinīm, jo tas kungs ir ar mani. Я буду бороться до крови, потому что Господь со мной. Mēs šodien dziedējam, ja tas kungs ir ar mani, kas ir būt pret mani? Если я Господь со мной, кто против меня будет? Nevar tādas dziesmas tikai dziedāt. Нельзя такие песни просто петь. Tāpēc, ka tu nonāksi tajā punktā, kur tev tas būs jāpierāda. Потому что ты поведешь в точку, где это надо будет исполнить. Un tev būs šis kaut kādu izvēli jāizdara. И тебе надо придется сделать выбор. Tu esi tas, kurš var apstādināt. Ты тот, кто можешь остановить. Un tu pateikti man, manam dēlam, manai meitai, nebūs сказать, tā dzīve, kāda bija. Mojemu sinu, mojai dočeri, bet tu nevar pateikt to. No, tu nemojuši etavo skazāt. Pirms tu neesi, atzinies, ka manā dzimtā ir šī netiklība, ka manā dzimtā tavo, ir šī atkarība, ka tas что, nav pareizi, kas notiek. Что в моем родстве есть это неправильные вещи, какое-то зависимость. Tas bija tāpat tās, ka šī mazā meitena Vineta atzinās sev, ka и nav это также, ritīga это... ar viņu.
маленькая un девочка to neviens nezināja. Призналась, что не все в порядке со мной. Šī ir individuāla индивидуальное прикосновение с Богом. Un tad tā uguns sāk pieaugt. И так этот огонь начинает расти. Caur mūsu atzīšanos šais patiesībās, kas ir iekšā. Через наше признание. Nevis to, ko cilvēki redz. Что мы to daudz ko var noticēt. Знаем о себе внутри. То, что люди только видят, это можно по-разному спрятать. Un tad Dievs tev saks lietot par šo Mozi, kas ved tavu tautu, tavu и dzimtu, tavu Бог ģimeni, начнет tebe ved использовать, lauka. Как Моисея, который свой народ, свою Un tu kļūs par gaisu. И ты станешь светом. Kas tad ir, kā tad, ko Pāvils saka? Tad Pāvils, labi, mēs runājam par Mozi, mēs runājam par Jeremiju. Mēs runājam, ko Dieva dēls runā atklāsmes grāmatā, мы kāds говорим, viņš ir. Что Божий сын говорит в книге Откровения. Jā, Dieva dēls deg. Да, Божий сын горит. Bet viņš sagaida, ka arī visi, kas viņam seko, deg. Но он ожидает, что те, кто следует ему, тоже загорятся. Un mēs zinām šo stāstu par šīm jaunavām, kuras gulēja. И мы знаем рассказ об этих невестах, которые спали, заснули. Visas гулей. Все заснули. И гудрас, и мудрые, и немудрые. Visas гулей. Все заснули. Atšķirības starp dumju un gudru bija tikai viena. Различие между глупым и мудрым было только в одном. Ka viņas bija sagādājušas eļļu. Что мудрые запаслись елеем. Un eļļu var sagādāt tikai tad, ja tu kaut ko šajā tirgu, kur jāiet pakaļ, tu kaut ko atdod un tu pretī kaut ko saņem. И этот елей можно получить только тогда, когда ты что-то отдаешь и что-то получаешь обратно. Tu atdos savu veco cilvēku, ты отдаешь своего jaunais. Старого человека, и тебе придет новый Dieva человек. Dieva gara spēks tev ienāks. Новая Gaisu сила tev духа придет. Tumsējies mazumā. Тьма уйдет. Un kas tev šeit ir teikts? Ko и Pāvils что, saka? Что здесь сказано? Что Павел говорит? Viņš runā Filipiešu draudzēji. Он говорит Филиппийской церкви. Tātad mani mīļie. 12. Pants. Tātad mani mīļie, tā kā jūs vienmēr esat paklausījuši nevis manā klātbūtnē vien, bet tagad daudz vairāk manā protbūtnē, gādājiet ar bailēm un drebēšanu, ka to pats svēti. Итак, возлюбленные мои, как вы всегда были послушны не только в присутствии моём, но гораздо более ныне во время отсутствия моего со страхом и трепетом совершайте свое спасение. Байлес и дребеша. Страхом и трепетом. А то, kas ir svēts? Что есть святое? Svēts ir atdalīts priekš Dievu. Святое – это отделенное для Бога. Kas atdal savu dzīvi priekš Dievu, tad Dievs Кто man ir prioritāte. Кто отделяет свою жизнь для Бога, Бог – это приоритет. Un šī te izvēle, šī te svētošanās. И этот выбор, ka tu освящение. Izdari šo izvēli. Ты делаешь этот выбор. Kas ir tikai tavā kompetencijā. Это только твоя компетенция. Kas skar tavu individuālo dzīvi. Это касается твоей личной жизни. Un tur neviens cits nav iesaistīts, principā. И там никого больше нету. Un lielākā vērtētāja par tevi pašu nevien nav. И большего от который судьи тебя нету больше, кто может это оценить. Tu pats. Только ты сам. Ситуация. Ситуация. Un izvēle. И выбор. Vai nu Dievs papriekš, vai citas lietas papriekš? Бог сначала с первое место или что-то другое. Un es esmu daudz redzējis, kā cilvēki. Я видела. Kur es biju domājis, nē, nu, es nezinu, vai es būtu varējusi tādu izvēli izdarīt. Я думала, смогла бы я сделать такой выбор. Bet viņi izdara šo izvēli. Они делают этот выбор. Un pēc tam nāk, tajā brīdī liekas zaudējums. В тот момент кажется проигрыш. Paiet laiks, un viņi vinnējuši. Проходит время, они побеждают. Tieši ar šajā izvēlē bijis šīs uzvaras sākums. Именно в этом выборе была начало победы. Tātad to pat svēti. Tas nozīmē izvēlēties Dievu pirmā vietā. Станьте святыми и выбирайте Бога первым делом. Tātad tu var pateikt saviem kaimiņiem, tu esi svēts. Tu šorīt izvēlējies Dievu. Ты сегодня выбрал Бога, и ты святой. Tu neguli savā gultā. Ты не спишь в своём кровати. Ты не смотришь какую-то передачу. Tu esi svēts. Ты святой. Tu atdalīši jau rīt priekš šīs dienas. Ты отделил это утро для Бога. Tu sēdi šeit un klausies, tu slavē Dievu. Ты сидишь здесь, и ты слушаешь и славишь Бога. Un 13. pants. И 13. стих. Jo Dievs ir tas, kas jums dod gribu un veiksmi pēc sava labā prāta. Потому что Бог производит в вас и хотение, и действие по своему благоволению. Dievs tev dos labas domas. Бог даст тебе добрые мысли. Un es teicu, ka arī patreiz viņš tev dos kaut ko labu, tu izdarīsi kaut ko labu izvēli, kaut ko tu savā dzīvē pamainīsi. Что-то ты хорошее сделаешь в своей жизни, что-то поменяешь. Tad teiksi, dariet visu bez kurnēšanas un šaubīšanās.
Все делайте без дропота и сомнения. Komats. Запятая. Lai jūs būtu nevainojami un šķīsti, nepeļami Dieva bērni, sabojātas un samaitātas paudzes vidū. Чтобы вам быть неукоризненными и чистыми чадами Божьими, непорочными среди строптивого и развращенного рода. Строптивый – это спитыйка стаутас. Это... Строптивый – спитыйкс, это этот истоклым скрепит. На русском, не просто испорченный, но такое страстивое. Tas, kurš izvēlās Dievu, noliek pirmā vietā. Viņš ir pazemīgs. Tot, kto izbirājiet Boga pirmam dielam, on smirionī. Dāvids bija pazemīgs. Davīd bija smirionī. Ja tu palasīsi šo pašu nodaļu augstāk, tad rakstīs par Jēzu. Etu glavu, tam pavišu, tam napisana abasūsie. Teiks, ka viņš pazemojās. Što on... Un kļuva par kalpu. Lai gan bija Dieva dēls. Un uničižil sebe, хотя он был сын Божий. Un ja visapkārt ir kaut kas uz citu pusi visi iet, tu būsi tas, kas ies pretējā virzienā. Если все в другом направлении идут, ты будешь тот, кто будет идти Tev būs spēks iet. Тебе будет сила идти. Un visi ieraudīs to. Un visi smiesies par tevi. И может будут смеяться над тобой. Bet tomēr kāds ies pakaļ tev. Но кто-то последует за тобой. Un te teic, un tanī mirdzētu kā, kā spīdekļi pasaulē. И тут сказано, в котором вы сияете, как светило в мире. Turēdami dzīvības vārdu man par lepnumu, kā uz Jēzus Kristus dienu. Sadiržā slova žizni, ka pahvaļie mājai vdieņi Hristov. Tad es veltīgi nebūtu skrējis, nebūtu necveltīgi pūlējies. Što ja ničietno podvizalsi i ničietno trudilsi. Kā kļūt par spīdekli pasaulē? Kā mirdzēt? Kā stāt svetilnikam mīri? Kā zasijāt? Sākums visam tam ir tajā teikuma, kas sākas dariet visu bez kurnēšanas un šaubīšanās. I načāla v tom, što gavarītse, vse dēlēti bez ropata i samnīnie, 14. stih. Tātad, vispirms, drebot un bailēs topiet svēti, atdaliet sevi, pareizi izvēli izdarīt. Atdalīti sebe ļa Boga strēpetam i... Nebaidies, jo viņa prāts ir labs pie tevis. Nebojasi, padom, što Božie voļa na dobro. Galvenais ir sadzirdēt vispār, kas tev jādara. Glavnais ir uzslišīt, kas ir pareizēs no šiem divām izvēlēm. Što ir glavnais iz etik dvuh vybarov? Reizam ir grūti saprast. Иногда трудно. Jo miesa vēlk uz to pusi, padom, što un gars saka, ne, te ir pareizi. Tudā, a duh gavrīt tudā pravilnāja. Tātad, un pēc tam nekur nu nepuksti. I potom, un nešaubies. Neraptai i nesamnievaisi. Bet šis Dieva ceļš kopā ar Dievu, tas ir tik pilns ar šaubām. No etat puķis Bogam visigdā tak polan samnienīgi. Un tur tās cīņas ir. I tam iesti eti straženi. Par ko atklāsums grāmatā ir teikts, tam, kas uzvar, tam es došu. A katoram skazana v knjige Atkrovenī, tamu, kto pabiždājat, ja dam. Jāuzvar ir kurnēšana. Nāda pabidīt ropat. Jāuzvar ir sava griba. Nāda pabidīt svoju voļu. Un jāizvēlas ir Dieva dotais. I nāda izbrāt Božju voļu. Un pēc tam tu eji to ceļu, tu nevar saprast, kas notiek. I ti patom idioši etim putiom, un iedomājies, Jēzus tagad, iet uz krusta, to, uz savu krusta vietu. И представ Иисус, он идёт на с этим крестом. Виж сия, как солит. И он как солнышко светит. Куда? Виж не бека солит. Виж о байлем, он одребешен, пепелди сав извел. Он со страхом и трепетом исполнил свой выбор. Не верю, свой не сопрата. И никто его не понял. Un tie za viņš pats īstais gilām saprat. Tā brīdī. Tot moment, может, он сам до конца не понял. Viņš zināja vien, ka viņš dzirdēja Dievu. Он знал одно, что он слышал Бога. Ko viņam tajā dienā bija jābūt Jeruzalemē. Что ему в тот день надо было быть в Иерусалиме. Ka viņam bija jānostājas tā, kā viņš nostājas. И что ему надо было там стоять, как он стоял. Viņam bija tas jādara. Ему надо было это делать. Viņš gāja līdz galam, zobs sakots. И он пошёл до конца. Un viņš uzvarēja. И он победил. Un mūsu dzīvēs arī kaut kas reizēm tāds. Ne tik traks, kā krustā mūs neviens vairs nesietīs. На крест нас больше никто не побьет в этом, Legan, хотя в этом государстве. Ir cilvēki, kurus šajās lieldienās piesita krustā kaut kur pasaulē. Хотя были люди, которых в крест распяли. Es neatceros, kurā valstī, bet bija. Indiešu kalpotājs šajos svētkos piesita krustā, tāpat kā Jēzus Kristus, par viņa ticību.
za jevo vieru indijskava mūs sit krustā ar runāšanu, ar aprunāšanu, ar kaut kādā vietā, ar kaut kādā sačukstēšanos. Kakim-tā mēs nobīstamies. Ja mī baimsi. Un tā ir Jezabela. Tas atstādīja tevi no šī pravieša ceļa. Которая особо останавливает тебя от этого пути пророка. Es esmu priecīgi, ka mums šodien ir diezgan daudz jaunu cilvēku. Я рада, что сегодня у нас довольно много новых людей. Jauni gados. Молодые по годам. Par šo paudzi ir teikts, ka jūs esat īpaši paudzi šai tumsā. В этом поколении сказано, что вы особенное поколение. Un tie, kuri spēs iet pret straumi. И те, которые смогут идти против течения. Tiem būs šis Tie izdarīs varens lietas pie savas tautas un pie citām tautām. Они сделают великие вещи у своего народа. Jums viss ir dots. Вам всё дано. Lai jūs būtu veiksmīgi. Чтобы вы были успешными. Dieva darbā. В Божьем деле. Es nesaku. Arī pasaulē jūs būsiet veiksmīgi. И также в мире будете успешны. Jo Dievs, kad dod veiksmi, visā ir veiksme. Бог даёт всякого вида успеха. Un vienmēr būs, ka pasaule tev vilks ar tavām dāvanām pie sevis. И всегда будет так, что мир будет влечь тебя с твоими дарами. Un tev jāizvēlās. И тебе надо выбрать. Kur viņus īsti likt? Куда вкладывать эти дары? Kur to likt visu? Куда все это ложить? Mums ir diplomi. У нас есть дипломы. Mums ir augstskolas. У нас есть образование. Un es priecājos, ka mūsu draudze 75% ir ar augstskolām un vairākām. Jā, rada, što v našej cerkvi 75%. Un es nekad neteikšu, ka tas ir nepareizi, tas ir pareizi. Образованные люди с высшим образованием. Tu attīsti savas dāvanas. Ты развиваешь свои. Bet pirmām kārtām. Дары, но Dievam par godu. В честь Богу. Un tu to visu lietos, ka tev būs jāizvēlas. Когда тебе надо будет выбирать и использовать. Tu izvēlēsies Dieva ceļu. Ты изберёшь. Tu sapratīsi, ka tu nevar Božī visu pusi. Sevi atdot tam, lai tikai naudu pelnīt. Naudu pat. Ты не можешь себя pasūdīs. Просто отдать. Mantas arī skūpēs. Отдать в себя на всё то, чтобы только вещи какие-то приобрести. Droši vien vēl bez manas kāds Facebookā lasēja, ka tagad angļu zinātnieki izpētījuši, kad konkrēti izpētījuši. Что эти английские учёные исследовали. Kad nav, kāpēc nāves cilvēka saprāts eksistē. Что есть человеческий разум или после смерти он существует. Tur kaut kā 2000 cilvēku ņēmuši to dalību tajā eksperimentā. Kaikīgi tad 2000 людей участвовали в эксперименте. Tādi, kam, nu, viņi uz nāves robežas ir. Которые уже при смерти. Laikam 300, tad izgāja tam, nu, 300, nu, kas saka, no tiem 2000 palika dzīvi. 300 из этих 2000 остались живыми. Un viņi pastāstīja, kā tas ir šis, kā šajā robežā nāve un dzīvība, kas tur notiek. И они рассказывали о том, что происходит на этом рубеже жизни и смерти. Un es tikai redzēju, ka tur bija viņi uzlikuši bija tādā siena, pie sienām diezgan paaugstu tādas plauktiņi bija, un uz tiem plauktiņiem bija kaut kādas bildes vai raksti, kaut, nu, kaut kas uzlikts bez tiem plauktiņiem. И на этих полках, которые высоко стояли, там были какие-то тексты или вещи какие-то. Un to var redzēt tikai tad, ja tu esi, ja tu esi patiešām atdalies no savu ķermeni un redzējis no augšu, tu nevar redzēt no apakšu to nekādā formātā. Tu этого никак не можешь увидеть снизу, и только если ты поднялся вверх и отделился от своего тела. Nu, es visu to tur tālāk neizlasīju, nedzirdēju, bet es sapratu, ka, nu, ir noticis tas. Я понял, что это происходило. Mēs dzīvosim pēc nāves. Мы будем Jautājums жить после смерти. Просто вопрос, где? Mums ir izvēle dzīvot tur, kur sāpju nav. Мы можем жить там, где нет боли. Красеру нав? Где нет слёз. Копа ар Дьеву, он весь лайк славе, теж так, как мы подзедаем. С Богом и все время славить. Как мы дзедаем? 1100 iemeslu. 1100 gadu cauri mūžībai. 1100 gadu cauri mūžībai. Mēs godināsim, slavēsim. Mēs slavēt Boga. Tas būs brīnišķīgs laiks. Tas būs brīnišķīgs laiks, un mūsu tauta ir īpaša tauta. Это наш народ, он особенный народ. Tāpēc es patiešām lūdzu Dievu, lai jaunieši, tie, kas Latvijas jaunieši, пусть я молюсь, чтобы молодёжь Латвии gribētu satvērt šo ugu. Чтобы они хотели поймать этот огонь. Jums ir dots tas, bet vai jūs satversiet šo lāpu? Вам дано, но схватите ли вы этот факел? Vai jūs gribēsiet iet ar šo olimpisko uguni? Захотите ли вы бежать с этим огнём?
Gribēsiet jūs to darīt, gribēsiet jūs savā, lai jūsu nams būtu pirmām kārtām. Varbūt viņš būs, varbūt citiem nepatīk, citi nesapratīs tev, bet tu zinās, ko tu dari un kāpēc Может, tu dzīvo. Может, кто-то не поймет тебя и что ты делаешь, но ты будешь знать, что ты делаешь. Un tā noteikti būs interesanta dzīve. Это обязательно будет интересная жизнь. Varbūt ne kā citiem. Может, не как у всех. Varbūt nebūs tev, nezinu, kādu mantu kalni, bet arī nevar zināt. Но может не будет много вещей у тебя, но тоже никогда не можешь знать. Mēs zinām, ka šī te grāfiena, kas faktiski bija par pamatu tam, lai Latvijai atnāca šis dzīvais dievs. И мы знаем, что графиня, которая Видземе была, которая что была основанием тому, чтобы Божье слово пришло в Латвию. Šis dzīvais vārds. Живое слово. Arī Rīgā šo brāļu draudžu vadītājs bija bagātākais Rīgas tirgotājs. И самый богатый человек в Риге был тоже этот основатель братских церквей в Риге. Redzot, nauda nebija galvenais viņa dzīvē. Очевидно, деньги не были главное в его жизни. Tas bija vienkārši instruments. Это был инструмент. Kā Dievam palīdzēt? Как Богу помочь? Ja tā var dzīvi uzņemt. Если так можно жизнь воспринимать. Tas nozīmē, ka tu dedz. Это значит, что ты Un горишь. Tas nozīmē, ka tevī šis uguns deg tāpat kā Jeremijam. И что это огонь горит тебе так же, как Jeremijam. Tas nozīmē, ka tavs acis degs. Это будут твои глаза гореть. Un ja tu iesi uz tumsas vietā. Если ты пойдёшь там, где тьма. Tad tu tur iesi nest gaismu. То пойдёшь туда нести свет. Nevis kopā ar tumsu tusēt. Не просто тусовать вместе с тьмой. Būs atšķirība. И будет разница. Liela atšķirība. Большая разница. Un tev būs uzvara. И тебя будет победа. Jo tu tur būs gājis pēc Dieva gribas. Ты пойдёшь, потому что ты пошёл туда по воле Божьей. Амен. Atvērsim savus namus. Откроем наши дома. Savus sirds pa īstam. Uguni es gribu. Скажи, uguni. Огонь хочу. Lai manas acis deg. Чтоб мои глаза горели. Un kāds slimības saka, nu beidz, ausins piedienas jau tā ir. И... Nevajag nekādu uguni, kur tu vēl uguni? Не надо никакой огонь, так уже давление высокое. Visi, kam asins piedienas, saka, vajag uguni. Все, у кого... Došu pretspēku šim asins piedienam. Pretī spiedīšu. Lai mans Dievs spiež pretī šim spiedienam. Kas asins piedienam? Kāds spiež uz mums? Jēzus Kristus vārdā, lai svētais gars spiež pretim, lai palīdz mums spiež pretim. Ne! Давит обратно это все не повышенное давление крови. Не висам шим негативам летам, не висадам Нет откаривам. Всяким не. Зависимостям и негативным вещам. Не. Нет. Lai mans nams, mana dzimta savādāk dzīvo. Пусть мой род, мой дом es живет būt по-другому. Es Я хочу быть светом. Ka šis dievkalpojums principā uz tevi runā tā. Tu gribi tums vai gaismu? Этот служение говорит тебе, ты хочешь жизнь, ты хочешь свет или тьму. Тебе надо выбрать. Jūs redzat, ka Jeremijs sludināja šajā pilsētā. Вы видели, что Иеремия, он проповедовал городу. Tur ir smagi vārdi par to pilsētu. Там тяжёлые слова об этом городе. Bet Dievs saka, ir vismaz 10 taisnie. Бог говорит, хотя бы 10 праведников. Es glābšu. Я спасу. Viņš meklē taisnos. Un išķiet pravidnika. Taisnie tie, kas atzīst šo uguni, kas grib šo uguni, kuros ir šo uguns. Pravidniki ir tie, kuri imēt tad uguni, priznājot jau. Mēs sakam, nu, ir tāds teiciens mūsu mācītājiem. Un ar šo pastāru tokoju viražēnie. Ka ne visi kristieši ir taisnie. Što ne visi hristiāņi ir pravidniki. Bet visi taisnie ir kristieši. No visi pravidniki ir hristiāņi. Saprot, ko es gribēju teikt? Poņēl, što ja hētēl sakāt. Lai gan vārds kristietis. Hatjā slova hristianin. Nozīmē svaidītais, tāpat kā Kristus. Svaidītais. Azačējot pamazanī. Lai sasniegtu kaut kādu mērķi. Viņš ir spēkā ietverts, lai viņš sasniegtu kaut kādu mērķi. Adieti v silu, štobi dastič kakūjta celi. Bet daudzus no šī ceļa novērš kaut kādas lietas. No многих с этого пути сводят такие вещи. Viņi ir kristieši, ietverti spēkā. Они христиане, одеты в силу. У них есть дух святой. Viņos ir visas dāvanas, lai būtu par šiem taisniem, lai būtu par tiem, kas mirdz. И у них есть всякие дары, чтобы быть тем, кто сияет. Bet aiz bailēm. Но из-за страха. Aiz negribēšanas, ka kāds uz tevi ne tā paskatās. Из-за того, что ты не хочешь, чтобы кто-то на тебя не так посмотрел. Ja padomās, ka es esmu no tās draudzes. Varbūt man darbā nepaņēmis. Может, меня на работу не возьмут, если узнают, что я из той церкви. Es tev pateikšu, tad tu domā, ka tevi tomēr darbā ņem cilvēki. Тогда ты думаешь, что тебя на работу принимает человек. Ja tu tā nedomā. Если ты так не думаешь. Tad tu savādāk izturēsies. Ты по-другому будешь. Tu nebaidīsies arī tad, ja tev nepieņem darbā. Вести себя.
tu tam droši būs. Tas, ka ja Dievs vienmēr dod kaut ko labāk. Saviem taisnajiem. Dievs vienmēr kaut ko iedod. Visas lietas taisniem nāk par labu. Всем вещи праведнику содействуют ко благу. Bet tie ir tādi, kuri ir droši Kristu. Но это те, которые имеют visiem drošiem saku. Поэтому всем смелым. Degam. Будем гореть. Degam. Будем гореть. Kuldīdznieki, degam. Kuldīga, будем гореть. Ejam uz rumbu klausīties, ko Dievs runā, ja? Пойдём в рубку слушать. Arī, ja? Что Бог говорит. Uz Dievkalpiem arī klausīties, ko Dievs runā. И на служение слушать, что Бог говорит. Mēs vienmēr arī, vai ne, mēs pie jūras paklausāmies, mums Dievnams ir tiepatās pie jūras, ja mēs tā labi apklusot, mēs dzirdēt arī, ka tādā vētrainākā laikā, kad tur kaut kas notiek, vai ne? Bet šeit ir uguns. Nu, здесь есть огонь. Un par šo ūdens kritumu, par šiem dzelmēm, par ko es varbūt tu nelasīju vārdu, bet tur ir daudz rakstīts par ūdens šīm lietām, kur Dievs runā. Там много написано о воде, как Бог говорит. Es nezinu, kā jums, bet man dažkārt ir, kad mēs esam tādā labā slavēšanā. Когда мы в такой великой, ну, хорошей прославлении. Es kādreiz redzu. Я когда-то вижу. Tā kā ūdens kritumu. Как водопад. Viņš tā iet uz augšu, ūdens jau nāk lejā. Vada поднимается и вода опускается. Un ir labi, ka tu ieej tajā. И хорошо, когда ты в это заходишь. Tad tu daudz ko dzirdēsi no Dieva. Ты многое слышишь от Бога. Saprašana tev atnāks. Придёт понимание, победы придут. Draudzes ir domās, lai tiktos ar Dievu. Церкви для того, чтобы встречаться с Богом. Debesis atverās. Небо открывается. Labi, šeit mēs varam atvērt debesis. Мы можем открыть. Un slavētajā nāk, mēs dzirdam vēlreiz to dziesmu par 100 tūkstoši tam. Bet nākam, mēs atveram debesis, un tie, kas saprot, kas tas ir, tie to tūliņ izdarīs. Debesis atver ar upuriem un desmām tiesām, kā stāv rakstīts Malahijas grāmatā. Как написано в книге Малахии. Tur ir rakstīts. Там написано. Kā var izpatikt Dievam. Как можно угодить Богу. Un izpatīkot Dievam. Mums tas tiek atzīt. Tad mēs taisnojam savas lietas arī. Kaut kādas, kad izpatīkam Dievam, ticībā darot darbus, ja? Мы по вере делаем какие-то дела, и мы это Богу нравится. Halleluja. Kungs dedzina, es tev lūdzu, kungs, Jēzus vārdā, lai šis upuris, ko katrs nes, kungs, Jēzus vārdā, lai tas ir upuris par uguni. Par uguni mūsu namos, par uguni mūsu pilsētās.